Labrīt, ir sestdienas rīts, un mēs esam ieradušies Vuhas izstāžu kompleksā, kur notiek šeri organizēts pasākums. Būs arī kā izbraucieni ar aikāriem. Kā redzam, ir ieradušies vēl cilvēki bez mums. Aikārs ir vēl viens šeri apakšzīmols. Nebija vēl redzējuši tādu priekšu. Laižam iekšā. Šeri auto. Global Innovation Conference 2025. Tad, kur redzam šos te aikāru. Ar šo laikam notiks braukšana. Rekur tur. Diezgan augsts kalniņš uzbūvēts. Tā diskutablā lieta mums ar Baltijas pieredzi šeit ir šie te karodziņi, kas ir autobusā. Jautājums. Pilnīgi kā šitas Padomju Savienības karogs izskatās. Kā saka, jautājumu, atbilžu sesiju komentāros. Te izskatās, ka nopietnāk vīri ir atbraukuši Eiropas biznesā no Ķīnas. Tāda mums te ir kontrola, tūlīt skatīsimies, kur mūs tur laidīs iekšā. Kontrolē tikai pāri, kur ir Mēs esam tā kā šerī pasākumā, bet tagad pēkšņi jau pēc pāris dienām vēl pilnīgi jaunas mašīnas parādās. Tāds, tā, lai saprastu vērienu, kas te notiek. Un tas viss tagad nāks nākamgad ar Ķīnas industrijas pasūtītājiem laicīgi rolu eksporta kuģiem, kas vedīs mašīnas. Ne jau tikai Eiropa, Latīņa Amerika, tur liela plāni ir. Nekur Amerika tagad laikam bišķi piegriez uz laiku ciet. Tie visi ir šī koncerna ne tikai dažādie modeļi un jaunumi, bet arī dažādie zīmoli, apakšzīmoli. Džektūra. Un jā, tā nav startautiskā auto izstāde, piedalās dažādi ražotāji. Tas viss ir tikai no šeri auto. Ko tas nozīmē un ko ar to var pateikt? Tas ir vēriens, tas tā, lai saprastu, tas nav lielākais ražotājs. Laikam absolūtajos skaitļos ir BID lielākais. Šitajā kalnā gribētos gan uzbraukt. Un tad mēs paturam prātā, ka plus mīnus 26, 25, kas tur būs vēlāk jāaiziet, 26 miljonu jaunu auto tirgus ir Ķīnā. Šīs nav augstākās tehnoloģijas, bet jāatzīst, izskatās salīdzinoši pret izstādēm, kas ir redzēts, diezgan iespaidīgi. Tāds prezentācijas veids tiem, kas mums taisa izstādes, vieta iedvesmai. Dažādi stendi. Mēs ejam šobrīd uz tehnoloģisko inovāciju sesiju. Nedaudz saskums, gribēju aiziet līdz tiem varana auto apstīties, bet droši vien iemontēšu to nākamajā video. Rekur te ritens darbībā ar pagriešanās. FEIU Digital Intelligence šasī. Nesanāk tik labi piefiksēt, kas te notiek, jo visu laiku mūs dzen uz priekšu. Laižam augšā apstīties, kas mums notiksies. Katrā ziņā, katra diena pilna ar pārsteigumiem. Domāju, ka tur arī būs šis tas interesants. Kā dabīga siena uztaisīja tādu no akmens. Tas, ko mēs redzam TikTokos parasti kā, pēc skaņas var tirēt, bet izskatās dabīgi dzīvē. Te rekur mūs gaida, te arī būs viss pasākums. Vai te ir kāds latvietis? Jā. Aha, ir. Reāli, tad sadalīt zonas, tad jāpievēl tuvāk. Un tad cilvēks sanāks, mums te laiciņš noteikti ir.
Un kur šitā ir rindas sanumurēts, jo es tieši iešu projām. Jo ķīniešiem baigi patīk gaidīt, bet man nepārāk. Es aiziešu vēl nedaudz iefilmēt kaut ko no tiem jaunumiem, kamēr tur nav tik daudz cilvēku. Jo pauzē noteikti šitie visi, kas vēlsies ārā, tur būs baigi pilns. Laižām! Kā ir vēl pretenzijas pret ķīniešu dizainu? Pārstarā jau jāatzīmē, visas lielās kompānijas ir paņēmuši jau Eiropas dizainers. Te jāuzmanās. Esmu redzējis internetā video, kad, ja tu filmē automobīlu, kuram strādā saucamais laidārs, tev izdedzina pikseļus. Tā, gribētu zināt, vai tā ir, jo negribētos, ka telefonā man paliek tagad caurumiņi ekrānā. Un šajā sakarā gribu pateikt, ka tas vēriens, ko mēs te redzam tikai no viena no ražotājiem un viss, kas notiek, tas viss tagad mēs redzam opā, kur tieši paceļ lielo dronu. Proporcijā te nevar redzēt. Es domāju, tur kaut kādi vairāk kā 20 litri ieiet iekšā. Nē, vēl vairāk, es domāju, pie 50-100 tajā konteinerē varētu būt. Šits ir liels drons. Ojojoj. Un turpinot to tēmu, un tas nav, ko man, protams, kāds rakstīs, tu reklamē Ķīnas auto. Nē, es tev parādu, lai tu redzi, kas te notiek, kādā apmērā. Kāds varbūt grib teikt, ka kāds kaut kur te ir atpalicis un kaut kur ir nosacītais tā kā, teiksim, kā daži raksta sūds. Nav. Protams, ka mēs redzēsim, kādam no šitiem būs atsaukums vai uz elektroniku, vai uz kādu no drošības ierīcēm. Bet lielākā lieta, ar ko Ķīna atšķirās, ir tas, ka pēc gadiem 2-3 tās mazās lietas, kas viņam nav pareizi, tās izlabos. Bet tāds Volkswagens, piemēram, 7 gadus nevar izlabot jau 3 attaisāmās pogas, kas ir domās, lai it kā kaut ko iekonomētu logiem. Mašīnas ir labas, viss tur ir kārtībā, bet te ir tieši runa par to, kad ir kaut kāds defekts, par ko nāk klientu sūdzības, ka tas Eiropas ražotājiem, tas jau nav tikai Volkswagen, ar BMW un Mercedes. BMW jau vēl trakāku ceļu gāja. Ja mēs paskatāmies, BMW izskatās, gāmas jautājums, bet es uzskatu, ka ir diezgan neglīti vairāk modeļi. Un kāpēc viņi to uztaisīja? Mēģinot pieskaņoties Āzijas tirgumu to dizainu. Tā man te virs galvas. Tas tagad laižās lejā, es pārēju maliņā pie reizes. Un te ir jautājums par to, kāda ir attieksme pret tirgu, kāds ir vēriens. Un tas ir fakts un arī, protams, drauds Eiropai un Eiropas autoindustrijai. Un tas ir tas, par ko, teiksim, ka ir pēdējais laiks, es domāju, ka tas ir nokavēts jau. Vīri darbojās, ņemās un te var redzēt, cik proporcijā liels tas drons ir. Kas arī noteiks to tonei, jā, Eiropā. Un Ķīna ir 10 gadus, es uzskatu, priekšā, ņemot vērā, ko mēs šeit redzam, ko mēs esam nofilmējuši, kaut vai to pašu pilsētas momentu. Jā, specifiski attieksmi pret higiēnu, pret tīrību, pret ceļu satiksmes noteikumiem. Kaut vai tas pats, ka nav tev jāskatās spogulī, kā mums skatā CSDD. Tā, lai saprast CSDD, skaties 2 reizes. Kas ir pareizi? Ja tu maini manevru, tev ir jāskatās. Kamēr vēl mums nav autonomā braukšana. Jāskatās. Pa labi spoguļos un pa kreisi. Tad ar ķīnieši. Tas, kas tev brauc sānā, tas tev pīpina pirms tam. Līdz ar to tā pīpināšana pilsētā ir pārlieku. Un, zini, tev domā, ka tas tāds agresīvs veids, piemēram, ja tev kāds uzpīpina, ko tas dara. Šeit tas ir, viņš ir pateicīgs, ka viņš tev uzpīpināja, jo viņš paziņoja, ka tev viņš ir labajā vai kreisajā pusē. Tā kā īpatnības ir tehnoloģiski. Šeit Eiropā ir daudz ko padomāt dizaina jomā. Jūs jau redzējāt, ķīnieši tev uztaisīs jebkuru dizainu, ko tu gribēsi, tikai lai tu nopērc un pārdod. Protams, ka šobrīd viņu pašu industrijai nāk par labi tas, ka Eiropā ir stingras prasības pret drošību, pret, piemēram, kur varētu it kā ietaupīt, bet tas kaitētu būtiski automobīlim, tur tomēr Eiropa to pārbauda, kaut vai to pašu metālu sakausējumu. Ir liels problēmas, bet tu paskaties, kas te notiek, kāds vēriens, un tā nav Latvijas autoizstāde. Tas ir viens ražotājs, turklāt viņa departaments, International, kas taisa tā kā showroom savu uzņēmumu.
Un to būtu svarīgi redzēt un saprast, jo tas viss ir sācis nākt jau būtībā uz Eiropu ar tādu lielu spēku. Bet pats galvenais ar masu un izmaksām. Jo rēķiniet, ka katram auto, ko jūs redzat Latvijā, katram auto ir kā minimums 30% klāt. Paskatīsimies, kas mums te ar kafiju notiek, ko te vīri darās. Un pasauli nav tikai Eiropa, kur te ir viss, kas sadzīts, lūk. Nu, redz, gribēju atnākt pie šitā iksīta. Tīkst redzējuši tuningas Japāņu video ar zemajiem spoileriem. Es domāju, tas ir tas. Nu, lūk, un tas viss nāk, tas viss strādā Xiaomi, kas ir Xiaomi. Mašīna SU7 plus vēl ir tāds džipiņš viņiem, nu, tik labi izskatās. Tas ir vienkārši mans novērojums, un ja kāds kaut ko saka par Ķīnu, tāda ļoti sen ir bijusi veca informācija, kur vajadzētu atjaunot. Un jā, tas ir draudz Eiropā. Eiropā slēgs ciet fabrikas, jau slēdz rūpnīcas. Vienkārši tas notiks masveidā, ja tagad ir tur 10 000 atlaišanas, tas būs 100 000 atlaišanas. Nu tālūk, tā kā tādi secinājumi, un tas ir, visi iet zem Sherry, kur augšā rakstīts Sherry Life. Nu un tad mēs domājam, kas un kā būs, kas ko reklamē, un vai šī informācija ir jāzina cilvēkam, vai nav jāzina cilvēkiem. Te var parādīt mājiņu cilvēkiem, kas pie Saeimas piketē, bet tas ir labi, ka cilvēki pie Saeimas piketē. Es esmu par pilsonisko aktīvu sabiedrību, bet kur ir izstādīts kaķis. Ceru, ka ar to viss ir kārtībā, ja to arī nevar darīt izstādē. Un arī, jā, arī šeit ir forši skaisti, kad ir arī dāmas, kas ir pie mašīnām vai sagaida kaut kur. Tā kā viss notiek. Un kur mēs redzam G700, nu te brauks, kur. Šī tāds turnīts mums nav bijis, kurā uzbraukt ar attiecīgo autoparku. Tā kā, ja tev patīk šis saturs, paskaties, kā te viss izskatās, un piesako iauto.lv, pasties mūsu iepriekšējos video, gan par satiksmi, par lietām. Katrā ziņā pasaules ir atšķirīgas, bet es domāju, ka ir jāņem vērā visi apsvērumi un skatieties, ko jūs darat ar saviem pirkumiem, ko katrs no mums dara savās ikdienas izvēlēs un galā kādu politiku mēs atbalstam. Šobrīd tātad katram šim auto, kas glābja auto industriju, tas arī jums jāsaprot, ir plus 30%. Dažiem, kas nesadarbojas ar Eiropas izmeklēšanu, pamatojoties uz Ķīnas valdības subsīdijām autobūvēji, ir pat 45%. Tātad visas mašīnas, kas ienāk Eiropā, ir plus 10%, un tad ir saucamā pievienotā likme. Mazākais ir 20+1, kā piemēram Bidam. Tā kā mans mērķis šī video un arī vispār, ko mēs sakam, ir, protams, vai nu informēt par plusiem, mīnusiem kaut kādiem konkrētiem, bet parādīt to, kas te notiek. Un, te ir cita pasaule, un auto industrijā tas ir milzīgākais kāpums nekā 15 gadus atpakaļ. Šīs pagaidām vēl ir smuks tāds plasmas veidojumu figūriņas, bet vēlāk viņi to mēģinās, protams, arī pacelt gaisā. Un es personīgi arī lasu komentārus, tā kā esam aktīvi. Ir kāds jautājums, mēs vēl būsim vairākas dienas Ķīnā. Stāstīsim par Ķīnu, par jaunumiem, kas un kā ir. Stāstam gan par problemātiku, gan par labajām lietām. Saucamā vienkārši tas fotoanalīze, bet labi. Tā kā piesako iauto un paldies par laiku, ja tu to uzspiedi.